cilvēku ceremoniju. Līgo zāle, kurā atlādā atrodamies, iekārtos kā karogu goda istaba un goda sardzes somā deputāju un deju ansāmu dārījādā. Ceremonijas laikā tiks cilvēku trīs karogu. Šim karogam ir atspērīta vienreizības zīme.
Un šis karots pirmo reizi dzies no dziesmas vēl šūpeļu biedrības nama un vispējams, ka vienīgo reizi. Valters Kavinskis, Imants Ziedonis, mūžos būs dziesma. Dziedoris Ziedonis, diriģents Uldis Kokars. Oh.
Jāzeps Vītols, Alseklis, Gaismas pils. Ciet jauniešu kores Kamēr, sieviešu kores Balta un vīru kores Dziedonis. Diriģents Jānis Liepiņš. Ooh.